mani padalīties ar savu pieredzi. Tas bija tas, kāpēc es piekrītu, tāpēc, ka es nezinu, tas, ko es stāstīšu, ir pareizi vai nav pareizi. Bet pieredze, nu, bišķiņ to kādu laikam, 10 gadu laikā, kopš kļuvu par vecākiem, ir uzkrāta. Un tad tiešām es no tiem pirmsākumiem, man parādījās pirmais mobilais telefons, tā nebija viedierīca, tas bija vienkārši mobilais telefons. Un es domāju, ko gan varētu sākt, un tikko ienāca prātā viena doma, arī tāds kā salīdzinājums. Šodien liela daļa, protams, ka mazo bērnu jau ir daudz gudrāki par mums, un viņi zina daudz dziļāk un vairāk nekā mēs, tas ir labi vai slikti, atkal es atbildi nezinu. Tas vienkārši tā notiek, šī ir 21. Gadsimta nepieciešamība, 21. Gadsimta būtība un esamība. Tas vienkārši tā ir. Kāpēc es to stāstu? Mans pirmais telefons godīgi nopirkts bija strādājot kompānijā, kur taisīja TV pārraides, kur mēs komentējām basketbolu, taisījām basketbolu apskatu. Un no pirmās Alex es atgāju nopirkt pirktu Nokia 520 latiem. Un pirmajā kursā es mācījos. Un, kad tētis tā kā ieraudzīgais mājās, nu, ka man ir mobilais telefons, ja? Tagad tas visiem liekas pilnīgi normāli. Tagad mēs domājam bērniem pirmajā klasē kādu telefonu vai jau viedierīci nodrošināt. Primārais, lai ir komunikācija ar viņu, lai viņš ir sasniedzams, lai mēs viņu varam sazvanīt un zināt, kurā vietā viņš atrodas. Tētim toreiz 2000 gadu sākumā pirmais jautājums bija, tiešām viņš bija sabijies, viņš nedaudz tā kā nesaprašanā bija. Un viņš prasīja, nu, bez mazliet tā, pus pa jokam, pus pa nopiet, nu, uz, nu, kad uz cietumu vajadzēs sausības nest. Un tad es īsti nesapratu, ko viņš ar to domāja, ka tie ir 90 to beigas, ka reāli, nu, nosacīti melnie BMW, melnie Mercedes un mobilie telefoni bija tikai tāda veida nosacīti cilvēki, kas likās, ka wow, nu, ka mēs tagad lēnā garā sākam kāpt šajā tehnoloģiju pasaulē, un ka tas nekas tāds ārkārtējs nav. Lai neiet un neskriet, neprasīt divas kafetes piezumīt telefonu būdā, ka tagad mēs esam pilnīgi neatkarīgi un sasniedzam vienmēr visu. Tagad izējot ārā no mājas bez mobilā telefona, liekas, ka kaut kas atstāsts mājās vai vienu roku vai no vienu burtu uzbūt un nedaudz tādu likumu sajūtu. Runājot par bērniem, arī tikko diskusijā ar savu video meitu iesaistījāmies, kaut kā runājām, un viņi uzdev pavisam elementāru jautājumu. Tēti, kāds tev bija telefons bērnībā? Ja? Atkal, šodien mums, ja tas jautājums tika uzdots pirms 30 gadiem, tad, kad mums bija 6 gadi, man bija 6 gadi, vai mazliet, ka likos, vai arī tad, kad man bija 18 gadi, un tad, kad man ir tas pirmais telefons atbildi ir, ka tu līdzās liekas, man tu līdz sašnorēs, un es esmu iesaistījies kādās nelegālās lietās, kaut gan tas bija tikai vienīgi pirmais solis tam, ka es esmu daudz sasniedzamāks nekā kāda cita, ja? Kaut gan arī liekās agrāk, vai mēs nebijām sasniedzami, vai mēs netikāmies, vai mēs nezinājām, vai mēs nerisinājām uzdevumus, vai mēs nesazvanījāmies ar saviem bērniem, vai mēs nezinājām, kur viņi atrodas. Visu to zinājām, viss tas ir. Šobrīd tas ir vienkārši pavisam citā līmenī. Un tas jau nav cits līmenis, tā ir ikdiena, tā ir mūsu nepieciešamība. 6 gadu vecumā mēs dzīvojām Smīrģi ielā kopītnēs pie Smīrģi muzeja. Bērns 6 gadu vecumā brauc ar tramvaju pāri Akmens tiltam, gāja cauri vecrīgais prezidenta pīli uz dejošanu. Ar kuru galu vecāku domāju? Šodien es meitenes neizlaižu no acu redzamības loka, vispār nevienu mīru brīdi. Tad, kad ir skola, tad ir skola, mums ir telefoni un atkal jau maza priekšstāvība no visam pārējiem vienkārši, par ko mēs tālāk runāsim. Jā, arī mazajai Heidijai, šobrīd ir 4 gadi, viņa brīvi sērfo un dzīvo sociālajos tīklos no 2 gadu vecuma. Kādi bērnu tiesību aizstāvji, nezinu, pētnieki Amerikas institūtos mani droši vien, ka nodotu kādām citām instancēm, jo tā ir bezatbildīga vecāku rīcība, ka bērnam jau šajā vecumā tiek pasniegtas tādas ierīces, kuras maitā viņu. Nē, es tā nepiekrītu, es to neteiktu. Tāpēc, ka tā ir mūsu šīs dienas nepieciešamība. Varbūt netik daudz, ka jau 2 gados viņi zina, kā to darīt. Bet agrāk vai vēlāk viņi tāpat tās nonāks līdz tam, un vai šobrīd mēs tagad varam mākslīgi uztaisīt
pietiekami esam dzīvojuši šajā dzelzs sienas priekškarā aizmugurē, ja, ka mēs nezinām, kas tur notiek ārā. Un tagad tādā ziņā mēs godīgi sakot, es nekad par to neesmu aizdomājies. Varbūt, ka mani kāds kritizēs vecāks, varbūt, ka kāds man kaut ko pārmetīs, ka mēs darām ne tā, kā ir pieņemts vai ne tā, kā kāds pētnieks ir uztaisīts, bet kas ir pareizi. Kurš ir izdomājis noteikumus? Noteikumus ir izdomājuši tie paši cilvēki, kuri tos noteikumus pēc tam pārkāpja un pēc tam izdomā vēl tos noteikumus vai likumus, kas tev pienāks vai nepienāks, ja tu to izdomā to noteikumu, es pārkāpšu. Tā kā šajā gadījumā es vairāk esmu tāds brīvāk domājošs un brīvāk pieejošs šīm te visām lietām attiecībā uz bērnu, bērnu audzināšanu, izmantojot, tad neizmantojot, jo tās tehnoloģijas ir vienkārši ienākušas. Mēs nevaram viņas mākslīgi kaut kur atbīdīt un aizslēgties ar durvīm, neskatīties tām virsū, absolūti un galīgi. Pavisam, pavisam maziņai atālpā ir karikatūra, kur es atceros kā tagad un braucot uz šeit, es viņu meklēju un es atradu, proti, atradu, kā to čalu sauc, Dāņu karikatūra, es atceros, es biju tāda karikatūras grāmeša. Nē, baigas varšu vēl ikdienas vienām sēdēt un skatīties un tie storiju patiesībā. 74. Gadā grāmata, kur ir izdevis Herfulds Bitstrups, Dāņu karikatūrists. Un pirmais, kad man uzaicināja nāk pie jums, nu, īstenībā tas ir 74. Gads, ir pagājuši daudz gadi, ja? Un tas joprojām ir aktuāli, vienīgais, tas šobrīd vecāki nedod pulksteni bērnu apmierināšanai, iedod vienkārši iebāz iekšā šeit jau mobilais telefons. Un man vakars ir brīvs. Vecāks ir atbildīgs par to, kāds ir viņa bērns, ko viņš dara, kur viņš dara, ar ko viņš dara. Vai sodīt bērnu par to, ka ir ielīstis ne tajā vietā vietnē vai lietotnē, manuprāt, ka mums nav ne mazākās tiesības, tāpēc, ka es personīgi priekš sevis esmu nostādījis to tā, ka bērns ir un paliek tavs spogulis. Tas, ko bērns dara labi, viņš mācās no tevis. Tas, ko bērns dara slikti, viņš mācās no tevis. Vai tev ir viņam tiesības pārmest par to, ka tu kādu brīdi esi izdomājis viņu sarāt par to, ka viņš dara kaut ko ne tā, kā tu esi iedomājies? Nē, tāpēc, ka viņš redzēs, ka tu to esi darījis. Un šajā gadījumā, teiksim, man patiesībā ļoti interesanti skatīties to paaudžu attīstību, kaut gan tagad par to paaudžu attīstību jau pat ne paaudžu attīstību, meiteņu attīstību vecumā no šobrīd mums starpība Heidijai 4, Patricijai 10, ir 6 gadi. Vidējai vecāko gandrīz nav starpības, viņiem 1,8 ir tikai vienīgi starpība. Viņas dzīvo jau kā vienādā līmenī. Ja mēs runājam par mobilajām tehnoloģijām, skaidrs, ka, teiksim, vecākajā meitā ir citas intereses, bet mazākais neatpaliek ne uz kritiķi, ne uz soli. Un šobrīd, es saku, man ir tādas divējādas atkal tās domas, jo diezgan daudz esmu skatījies, pētījis, lasījis par to, ka līdz par 2 gadu vecumam maziem bērniem vispār ir jāatslēdz redzes lokā monitors, viedierīce, televizors, planšeta, pilnīgi visi nobrīgi, tad tam bērnam vienkārši kaut kādā skafandrā jāsteigā un visu, tad viņš atslēdz. Par ko tas stāsts ir turpinājumā? Stāsts ir turpinājumā par to, ka tu ietekmējot vai pat neietekmējot, norobežojot bērnu no viedieruču lietošanas, no esamības šajā te, arī interesanti. Mēs šobrīd tagad esam reālajā vietā un laikā. Pavisam dzīvi, elpojoši, viens otru redzoši. Daudzi no jums, ieskaitot mani, jūs, joprojām šobrīd dzīvo arī sociālajā dzīvē. Vienkārši mūsu profils, mūsu vārds, viņš riņķo apkārt. Kas ar mums tur notiek? Mēs nezinām, kāds par mums kaut ko labu saka, kāds par mums kaut ko sliktu saka, kāds mums ir pārsūtījis kaut kur citur, kāds ir tikko nošērojis to, ka esam braucot uz šeienes mielicis. Un atkal jau šī te vīrus kaut kādu mirku paliek nekontrolējama. Un vecāks ir atbildīgs par to pirmām kārtām, lai to vīrus kontrolētu personīgi no savas pieredzes, no savas puses, kur tu esi iepinies, kur tu esi ielūkojies, kur tu esi iesaistījies, kur tu esi kaut ko pateicis, jo par taviem vārdiem tagad ir jāatbild. Tu nevari vairs pateikt, nu, piedošana, ja kāds ir ļoti piekaptais liels, slavenais teiciens, tā nebija es, nu, tā bija tu. Un to neteicu es, nē, to teici tu, tāpēc, ka tavs profils, tavs sociālais tīkls tev ir ierāvis jau iekšā tā, un šobrīd ir jau diena, manuprāt, ir tāda, ka tev ir nevis 7 reizes jāpadomā, ko tu saki, vai ko tu publicē, vai ko tu gribi pateikt, ja? Bet mazliet vairāk, tāpēc, ka atgriezniskās reakcijas puks. Kaut kādu ne tu pateicu, uztaisīšu delīti, ar tas delīts jau nāk burtiski sekundes simdumi pa vēlu, ka tu jau esi izprādis visā sociālajā tīmekļa. Atgriežoties pie bērniem par šo ierobežošanu, ļoti tāds viens, manuprāt, kā labs un spilgs piemērs bija, ka viesojās pie manas
ar ģimenes draugi, arī līdz tam nekad nebija par to aizdomājies. Proti, ka šobrīd arī būs mani ieteikumi, teiksim, kā padarīt šo tehnoloģiju lietošanu ikdienā, nevis kā izklaidi, kas ir pārsvarā šobrīd, diemžēl, bet laikam tomēr mobilās ierīces un viedierīces tiek izmantotas vairāk, tomēr viņas pievērsta kā pamatfunkcijai, proti komunikācijai un saziņas līdzeklim. Atbrauc pie manis draugs, kuram ir dēls jau patsmitīgs, jau 14-15 gadi. Tur tās problēmas un mīlestības un vispārējais, teiksim, tajā nereālajā, bet tajā sociālajā pasaulē, kur viņi ir dzīvojās, ir mazliet lielākas un savādākas, bet ir arī 4 gadniekiem, vēl ne, 6 gadniekiem, 10 gadniekiem, tas viss ir. Un kaut kas bija izdarīts vai kaut kas nebija izdarīts, un proti šobrīd lielākais soda mērs ir, kad es tev atņemu telefonu uz vienu dienu, uz divām dienām, uz vīkendu, kas ir uz nedēļas nogali, vai tu netiksi pie savas, nu, pie sava, kas ir tavs patiesībā, kas ir tavs ikdienas nepieciešamības lietotne. Un ar to audzinošo gājienu šīs te divas dienas, patiesībā, kā pēc tam mēs ar Aita arī runājām, ka viņš nevis sodīja Ralfu, bet viņš viņu sodīja, bet es nezinu, kā to vairāk izskaidrot, vēl augstākā pakāpē. Proti, viņš viņu uz divām dienām, uz 48 stundām ir atslēdzis no tās pasaules, kas viņam ir svarīga. Proti, viņš atvainojas par slēngu izteicienu, viņš atnāk pirmdien uz klasi, kā losis, ja viņš nezin, kas ir noticis 48 svarīgākajās nedēļas dienās, kad tusiņš griežās, kad viss ir. Viņš ir izmests no laivas, to ir izdarījis tētis, neapzināti ar to, ka Ralfs nebija sakārtojis istabu vai nebija novāc straukus pēc pusdienām. Un tas arī atkal virsvērsts ir, vai viegli būt vecākam 21. Gadsimtā? Nē, jūs to paši ļoti labi zināt, jūs to ļoti labi paši apzināties. Katru dienu mēs skatāmies, mēs domājam, mēs darām pareizi vai mēs darām nepareizi. Vai jūsu bērns dara pareizi, vai jūs ar viņu strādājat pareizi, vai mēs ar savējo strādājam? Nezinu. Katrs vecāks, un mums nav absolūti nekādas tiesības pārmest kaut ko tādā ziņā, kaut gan arī. Nedaudz atpūtinot muti, braucot atkal, kas par braucu šeit, nedarbot daudz informācijas sāk nāk virsū. Dziedātais mobīls, kurš cīnās par taisnību, cīnās par visu, un arī tas varbūt nebūs tāds spiltākais piemērs, bet nu, šādu tad mums ir jāpadomā par to, ka tomēr, nu, kad ārpus tās sociālās pasaules, kas, protams, ka mums ir nenormāli nepieciešama, ir tā reālā, kurā dzīvo pie mūsu bērni. Oh,
baigais, protams, ir pārspīlējums, loģiski, kā, bet ikdiena tāda ir, un tas mūsu uzdevums, un tas mana kā tēma uzdevums reāli ir, varbūt, ka to bērnu, kurš tur sēž un skatās, kas par apkārt notiek, lai viņš to nedz, lai viņš nebūtu tā, ka galīgi no tās ārpasaules, no tās sociālās ārpasaules gan atdalīts, gan arī absolūti nesaprotoši, kas tas vispār tāds ir, un tas ir nenormāli sensitīvi, tāpēc, ka neko darīt, mūsdienās viss maksā naudu. Un šajā gadījumā, protams, arī, teiksim, tīpaši skolā joprojām ir šī dalīšanās, šī ņemšanās, šī rādīšana. Un arī skolā, piedodiet, bet jūs vairs bez viedierīciem īsti nevarat eksistēt. Agrāk ar lielāko prieku mēs bastojām stundas. Šodien man bija karjeras diena savā vecajā 31. vidusskolā. Es jauniešiem stāstu, cik tas bija. Kā tas ir? Tāpēc, ka tagad tas nav iespējams vairāk tik, jā, tu vairāk, bet viss ir uzreiz E-klasē ir redzams un uzredzēšanas vairāk, tu nebā labi, nebā kreisi. Vecāk agrāk tev prasīja, ka tu esi izpildījis mājasdarbu. Jā, es esmu izpildījis mājasdarbu, bet skrien ārā spēlēt bumbu. Loģiski, es nebija izpildījis mājasdarbu, es no rīta gāju un menedžēju, kuris, nu kā var norakstīt, bet Annai nopirku konfekts, un man iedeva matemātikā norakstīt visu. Mēs mēģinājām izdzīvot. Šodien, nē, šodien tas viss ir redzams. Un tas mūsu ģimenes, tā kā lielākais piemērs, izaicinājums, joprojām, lai arī meitenes jau Patrīcija lieto mobilo telefonu 4 gadus, no pirmās klases sēmī to dara 2 gadus, mums īkais bosiņš jau, kad meitenes gāja uz skolu, uz 1. septembrī, tiek prasīs, kāds telefons viņiem būs līdz uz dārzi. Paldies Dievam, ka vēl dārzinā tas vēl nav ienācis, bet arī nekur jau tas nav palicis. Agrāk vai vēlāk arī viņi nonāks pie savas mobilās ierīces un attiecīgi. Mums lielākais uzstādījums šodien ir tas, ka tiešām mobilā ierīce pirmām kārtām ir saziņas līdzeklis, un tikai pēc tam tas ir izklaides, tā ir izklaides platforma. Man tā gribētos ticēt vismaz, nu, ka mēs ģimenē pie tā esam nonākuši, ka meitenes to saprot, ja? Bet diemžēl jāatzīsti tīpaši apmeklējot vecāku sapulces, atkal jau nerunāju nepa kādu taisnību vai taisnīgumu vai pareizīgumu, ka proti vecāki ļoti nepievērš joprojām tam uzmanību. Jo pietiek ar dažiem komentāriem vienkārši, ka publiski iedomājamies ir vecāks apulcis un kāds pasaka, ka mums visiem ir jānoslēdz bērniem internets vai visi bērni, visi ir jāieslēdz bērnus no WhatsApp grupām ārā. Nu, kā tas ir, kāpēc? Nu, tāpēc, ka mani Ilze kādu no rīta pieceļās, bet jūtdienā tā visu dienu būtu vien dara. Vecāks un vēlreiz vecāks ir atbildīgs par to, ko jūsu bērns dara, ar ko viņš dara un kā viņš to dara. Šajā gadījumā man tā gribas ticēt, ka mans mobilais telefons ir mans tabu, un ka tur īsti nav pieeja nevienam citam. Man tā gribas domāt. Bērnam, vismaz mūsu ģimenē, tas tā nav. Bērna telefons, tas ir man pieejama ierīce, kuru vecāks, tomēr kā mēs to arī esam praktizējuši, laiku pa laikam pārbauda. Laiku pa laikam ir bijušas tādas pārunas arī, kad pasauc meitas un liek paskaidrot, kas tas tāds ir, kur tu to esi dabūjis, kas tev ir atsūtījis. Jo šobrīd arī tas ir ļoti sensitīvi šī spēlētāja, tāpēc, ka bez tavas piekrišanas tu vari tikt iesaistīts ļoti daudzās vietās. Droši vien, ka šī semināra turpinājumā tu to sīkāk un smākāk visu stāstīt, bet tīri tā kā tu reiz no savas privātās mūsu pieredzes mēs to ļoti regulāri darām un izmantojam. Jo es nevaru pēc tam aiziet pie kādas citas mammas, pie puiku mammas vai pie meitu mammas un pateikt, es nezināju, kur mana meita ir bijusi, ko ir sūtījusi, kur tavu dēlu ir iesaistījusi un tā tālāk un tā joprojām. Tā kā joprojām šī nu, riska zona, tā arī tā diezgan sensitīva. Bet mēs esam panākuši to, ka tiešām, ka tā viedierīce, viss mobilais telefons, planšeti, datori, arī datori, tas tev ir palīgs ikdienas attīstībā. Proti, joprojām, protams, ka ļoti daudz jautājumu ir kas, kāpēc, kur un kā. Vecākam atkal no manas puses, par ko es nepārtraukti sevi varbūt kritizēju un pie tā joprojām vēl strādāju, pagaidu vēlāk tulītās. Nu, tie ir tādi vārdi, kuras bērns jā, liekas, ka tas nekas nav, bet nu, nedaudz viņu atšuļ. Un vēl trakāk, kad paskaties telefonā, viss ir atrodams, viss mājasdara, viss pārējais. Mēs pie tā ļoti strādājam, bet tiešām kopīgi meklējam, kopīgi sērfojam, kopīgi skatāmies, kopīgi laikojam, kopīgi visu šo te pasākumu arī dara. Kā manas meitas uz to skatās? Es godīgi sakot, nezinu, meitenes piedraukušas pie mums ciemos. Mēs, kamēr dzērām tēju kafiju, viņas kratīja sirdi. Varbūt, ka visu to, ko es tikko jums izstāstīju, ir absolūti smuļķības, un viņām klājas mājās daudz grūtākas. Man arī tā mums pirms rāda.
Tā ir bieži, kad es izmantoju telefonu, lai sazinu, piemēram, mammu, un tev vēl dažreiz arī uzstāvu kaut kāds video spēles. Sistīva dienu to neizmantoju no ne telefonu, ne kompjūteru, dažreiz arī, kad man nav ko darīt, es kaut ko paskatos telefonā, kaut kādu spēlu spēlēju, lai man nav garlaicīgi. Mēs dažreiz skatāmies muzikālī, kur ir ļoti daudzi ir pievienojuši un visiem tas ļoti patīk, tur varam likt video un visi to redz, kas tajā muzikālī ir. Bet tās pārs izmantoju spēlēm, bet es arī izmantoju tā, ka es izmantoju su draugiem. Nu, nav tā, ka mēs visu laiku tur spēlējam, bet tas kā pārs tā, ka mums beidzas kā mācības, vēl vieno mājas daļu, ko es jāpie, piemēram, šeit bija ekskursi, un nebija kāda mājas daļa, ka es bišķi uzspēlēju. Nu, man liekas, ka ne. Nu, man liekas tā vidēt, bet kad es, man būtu, es nezinu, kad telefonā pavadu kaut kādas, ja māte kā nesaka, tad kaut kādu tur 50-40 minūtes. Nu, jā, varbūt, bet tā, ja māte kā brīdi, ja man kad man būtu jānoliek telefons, tas kaut kādu pusstundi vai mazāk. Nu, prāšot, nu, tā baigi, nu, lielā ir. Tā, mēs jau lielākā, un tā nav vērti, kā paņemam rokās, un telefons ir vienā rokā paņemums. Man ir Instagram, un tur es baigi neskatos tik ļoti, bet man ir daudz šķiet bildes un pārējais, bet tā skatos, kur katru dienu nav tā, bet te vēl es esmu tie muzikālijā, kas arī tikai sociālas līgas vai sapratu ir, bet tā Facebookā draugos un kā Google citos es neesmu. Skatojumā nebija muzikālijas trausmīgi, gribēju Instagram, un tad es liku tur vairāk par 100 bildēm, un tad, kad tu uzvar tās muzikālijas, jo atrīdzēja ir visinteresantākā spēles, un visu laiku skatās tajā play veikalā, un viņai ļoti foršas tās aplikācijas, un Es par to vēl neesmu apķautājusi vecākus, bet es domāju, ka tieši būtu domājuši pretēji, ka vai es pagadam daudz, un tad vienmēr vienreiz bija tā, ka es kaut ko pilnīgi citu darīju, un man uzreiz domāju, ka es skatos telefonu, bet tā nebija. Nu, dažreiz es esmu, kā piemēram, sadusmojusies uz vecākiem, es redzītu, ka tad es kā īsti gribu, nekā negribu kā ar viņiem runāt, tad es sadusmojusies par kaut ko esmu, un es pati to neapzinos, bet tā es ļoti priekšā, kad parunāt ar vecākiem, tāpēc, kad vecāku savītus arī tās tā kā telefonus, un tie pārējie draugi, kurš visu laiku tur telefonā, tur WhatsAppā viņus kaut ko sūta. Jā, tā. Jā, mums ir bijušās arī gadī, piemēram, es kā esmu vienojas ēstu, nu, paļīlgi, un tad man māma kā teiks, viņš te šoreiz, es tam negribu redzēt atkal tevi ar telefonu rokās šodien, bet tā mums vienreiz ir bijis, kad tētis teica, kad mums bija, kas iedzmējas to, ka mēs visu laiku kādrīz katru reizi sēžoties telefonos, kad teica, mums vienreiz brīdināja, kad visi no šī brīdža mums nesakās, telefonā vai mums dienās sēdēt kaut kādu pusstundu, vai es neatceru kaut kādu pusstundu vai stundu. Man bija tāds servis, ka tāds, nu kāpēc? No otrs puses bija tāds, nu labi, man jau nekas, man jau tas telefons ko nenozīmē, tāpēc es par kurai pusē kā piegust. Nu kā vienkārši bija tāds domas, ka tu vieti pusēc, kad kāpēc vēl vecāk tā dara? Kāpēc, nu, ka mācāk, man vecāk tā dara, bet tev, bet savā piegrūt otrā pusē, tāpēc, kad labāk to telefonu tiešām nomoknos, un vismaz, nu, pagadīt šodien, piemēram, parunājot ar vecākiem, vai, piemēram, uzdalvoju galdu spēli, un tad kā nākošajā dienā, piemēram, tikai pusstundu, kā tu teica, un tā. Nē, kad es esmu ļoti ilgi bijis pie tā datora vai telefona un kaut kādi interesanti spēles, tad, nu, izprūs kaut kādu papildu 5 minūtes arī pat mazāk vēl paspēlēšu. Pag, es vēl esmu šo dienu īmeni vai ko?
kaut ko tur pabeigšu. Un, bet tā es saprotu, ka vajadzētu arī bišku pārtraukt tās ikdienas spēles un pārējo. Nu, es saprotu, tas arī tāda bišku kaitīga veselība ir. Nu, tā mums nav bišku, tas vienkārši, es man ir kā teikt, ka pie galda nevar telefonus lietot, pirkošu, es nevaru lietot telefonus. Lai jūs saku, mums kā māma tur ir, es kā teica, ja kad viņi prasas gatījums, skatījums telefonus. Tā mums kā ierobežoja tādā gaitā, kad no astoņiem vairs nevar telefonus lietot, kas tādu nav. Tā mums ir, mums ir tikai vienīgi, jā, un katram tu kāds tas mūžs, ka mēs mums ir bijuši tāds grupas, bet mums kā nav atļauts, skolotāji nav atļauts kā uz vasaru, nu uz skolas sākumiem, tur taisnēt, un vienreiz bija tā, ka trešajā klasē, tad mēs uzsākām man saviedēt, un vienreiz tāda kā skaļa, kā savas globāk tiešām iekrist, ko skolotāji saka. Un, bet tā vispār, ja mēs esam mājās, tur mēs aizsūtam īzīmes par vecu grupu. Nu jā, bet tas kā reti, kad mēs to vispār darām. Jo parasti kā pazvanīt, piemēram, kādam, kā man vajag pazvanīt. Jā, jā, jā. Es, piemēram, tad man tevis jau sāstīt, ka muzikālajā, kad mācītīt, cik man gadas, es tikko neaizsūtīju, bet labāk es izdzēšu tikai to video, ko es ielku. Mēs iekam ārā, vai no jā, vietējā. Nācīt. Tu biji tieši tajā dienā, kad to izdīt tieši, un būtu tāds, kā pēc viņa izdarīt to, tad vienu būtu tāds, nu kā, šoks par to ziet, kā man lūtāk kaut ko tu darītu. Un, bet tad nākošajā dienā cikārši vienāk to samierināties, un cerams, ka to varu ko darītu, samierināties, un tas saprast, ka nākošajā reizē nevajadzētu, piemēram, tik sēdēt ilgi ties telefonos, piemēram. Ir ko, tie, ko īstenībā vēl ņemties, un es jau arī jau mazos, vaļais soci, vēl bišķiņ, uzspēlēšu vēl vienu līmeni. Nu, mums bija tā, ka vēl bišķiņ, es vienāču mājās, nu, kad mēs skrienam ārā, tur ņemamies un daramies, bet atkal jau mēs nevaram salīdzināt šīs te paaudzes, kāda bija pie mums, kad mēs tikai varējām sapņot un domāt, kāpēc Alberts Einšteins kādreiz, kuros tur gados bija pateicis, ka, nu, pienāks tā diena, kad tehnoloģijas pārņems pasauli un visi cilvēki kļūst par idiotiem. Nu, šajā ziņā, nu, negribu piekrist pa visiem 100%, bet atkal bez, nu, personīgi es teiksim, ja es neesmu tur, tad manis nav īsti, nu, tad manis nav. Un, teiksim, tas publiskais tās, nu, šobrīd personīgi uz sevis to attiecina pilnīgi visu, vai tas man pārņēmis? Nē, pilnīgi, absolūti nē, jo man arī diezgan daudz vēl ir jāmācās, diezgan daudz vēl ir jāskatās un diezgan daudz vēl ir jādomā, ko es lietoju, kā es lietoju un kur es to visu pasākumu lietoju. Bet tas lielākais jau tas stāsts ir par tiem bērniem. Un atkal mēs atgriežamies pie tā, ka mēs nevaram un neesam tiesīgi droši vien, ka pārmest bērniem kaut kādas lietas, izdarības vai neizdarības, jo vecāks ir tas, kurš kontrolē bērnu, lai vai kā tas arī drausmīgi, nezinu, kam kontrolē, bet tā ir vecāku atbildība. Ar ko viņš iet ārā spēlēties un ar ko viņš sarakstās šajā te sociālajā tīmeklī. Un vecāka atbildība ir tā iemācīt bērnus, ka tiešām šīs te viedierītes, tas jau tā nav spējama, tā padara neko darīt. Draugi mīļie, tā viedierītes ar aplikācijām, ar visām sociālajām pieejamībām atvieglo mums dzīvi. Ir vairāki, nu, piemēri par tām aplikācijām var ņemties un darīties, bet, teiksim, šodien mēs varam pilnīgā klusumā, nepasakot nevienu pušplāstu vārdu, izsaukt taksi, iekāpt iekšā, izkāpt un aiziet, vispār bez nekādām kustībām, absolūti. Tāpēc, ka mūsu vietā to izdara aplikācijas slikti, nē, kolosāli mēs iekonomējam laiku, mēs nemaksājam ar kartu, mēs nemaksājam ar skaidrā naudā, mēs par taksistam nesakam, uz kuriem mums jābrauc, tāpēc, ka viņš zina, jo es esmu ielicis to aplikācijā adresi, kur man savā, kur man izlaist, un kad viņš nospiež stop, tad no manas kartas paņem to naudu projām. Vai bērns kādreiz šobrīd, nu, pēkšņi var palikt bez skaidras naudas un iesprūst kādā, nezinu, pilsētas galā, tāpēc, ka nav iespēja viņam nopirkt etalonu un atbraukt īsti? Nē, tāpēc, kad ir aplikācijas, kuras burtiski ar vienas rokas kustību bērnu kontā ieskaita naudu un visu viņš var dzīvot un ņemties un darīties tālāk. Tā kā šajā gadījumā tur tas vecāku faktors, nu, ir ļoti liels. Vakar otrdien mums bija vecāks apulce un diskusija izcēlās par to, ka kāds nav dzirdējis vai kāds nav redzējis vai kāds nav izpildījis proti, ka mūzikā būs pārbaudas darbs. Un tad liela daļa no vecākiem, kā tas ir, nu tas ir eklasē rakstīts, un mammai attaisno, nu nebā attaisnos, nu es jau nevaru, nu man, teiksim, Eduards, nu viņš vēl nav tur tāds advancēts, un kad
atkal jau atkal koks ar diviem galiem, ja? Tu nevari apelēt pie tā, un atkal vēl koks ar trījiem galiem, tāpēc, ka nu ne visi, diemžēl, bet joprojām var atļauties viedierītes, ja? Un vai mēs pārmetīsim tagad, kad bērnam ir parastais mobilais telefons tikai un vienīgi ar pogām zvanīšanai un īzīm nosūtīšanai, nu šajā gadījumā, es saku, viņš tiek nodalīts no tās pasaules, ko visi pārējie, viņš negrib kā agrāk bija skolā, tā kā, nu, tā kā izstumtie vai tā kā kaut kādu populārie un nepopulārie, nu tagad, diemžēl, bet arī tā mobilā ierīce, kas ir jādala vairākās kategorijās, mobilā ierīce ir viena, bet tad viedierīce, tas ir pavisam kaut kas cits, tas ir daudz plašākas durvis vaļā visam pasākumam. Un tas, ka, vai tas ir attaisnojums, ka viņš nemāk paskatīties, kas bija uzdots vai nebija uzdots, nu, šodien mums ir izglītības sistēma tāda, ka mums nav tiesības to nezināt, mums ir jāzina, un mums ir jāsako līdz visam šim te mācību procesam, mājas darba izpildīšanas procesam, un atkal tam diezgan lielas tās diskusijas nepārtraukuma katru dienu, un tā vien liekas, ka nekur tālu mēs neesam neaizgājuši, un es šobrīd gribētu teikt, no tam tehnoloģijām patiesībā mēs nekur jau tālu uz priekšu vēl neesam spēruši nekādas soļas. Tas ir tikai un vienīgi, tas no sākta, tā ir ikdiena, tas ir pat pa sevi saprotams, tas vienkārši tā ir jābūt. Ja tev nav mobilās ierīces, nu tad tu diezgan no lielas pasaules sadalies un diezgan lielās daudzās lietās tu nevari piedalīties. Šodien visi ir sasniedzami būtiski divu klikšķu attālumā. Ja kādreiz mums tur, nezinu, bija sapnis, tur nezinu, ar Madonu, tur Madonas plakāts bija pie sienas, vai kāda sportista plakāta man bija sienas. Nu, nav nekāda problēma uzrakstīt šodien Michael Jordan, vai viņš atbildēs vai neatbildēs, tas ir cits jautājums, bet viņš man izziņu saņems, ja? O, tā kā jautājums ir, kā jūs, caur kurām durvīm pie tā mērķi mēģināsiet pienākt tuvāk. Bet atgriežoties atkal jau pie tās svarīgākā temata par vecāku lomu un vecāku būtību 21. Gadsimtā, audzinot bērnus un sekojot līdzi, jo arī manā mēčām ir, nu, tā, es negribu saukt to par problēmu, un tā ir ikdiena, kurās viņas ir, kad bez maz vai pēc katra padarīta darba mums arī ir uztaisīta savā ģimenei tāda, kā spēja noteikumu šobrīd, ka tev ir jāizdara savu pamatu pienākumu, un tad tev ir brīvais brīdis, lai paskatītos, kas tur notiek. Bet es saku, viss, mēs jau esam tajā virkulī ievilkt iekšā, no kuru baigi ārā īsti, nu, es nemaz negribu kāpt, tas ir tikai laika jautājums, kā to visu samanežēt, ja? Ka tagad parunājot jau ar jums, jau es jūtu telefons jau trīcojas, ir, protams, kad ir darba jautājumi, šādi tādi jautājumi, bet, teiksim, tas sociālais sauciens, nu, viņš visu laiku nāk. Un es par sevi, kā jau minēju, to es nesu atbildību par bērniem, arī par bērniem. Dubultā šī te atbildība, kas ir ikdienā. Un ļoti un vairākā pakāpē ļoti tikai citīgi tomēr jāsako, jo projām līdz tiešām, kaut kāda atkārtošanās noteikti, to es atkārtošanu zināšanu māti, jo projām ir, ka mēs kontrolējam to, kurā vietā viņi un kā viņi ir, jo nereti ir saku, agrāk bija skolā, nu kāds kādu apbežoja, aizskrēja pie skolotājs pasūdzēties. Šodien personīgi arī mēs esam saskārušies ar to, ka bērns, nu, tiek aizskarts, teiksim, kaut kur, nu ne fiziski, bet, nu, attiecīgi emocionāli un sociālajā vidē, ne, kur nemaz nevarās vadā un nestāst, kas tur bijis un kā tur bijis. Tas pats stāsts par Raitu un Ralfu, kuram tiek noslēgts telefons uz divām dienām, un ka visu viņš tagad nerunās ar tēti nākamās divas dienas, tāpēc, ka viņš nezina, kas ir noticis tajās divās dienās. Un attiecīgi ikdienas tā dzīve, jo tas ir viss tā mašīna, jo tas vilciens neapstāsies. Nu, viņš nevar tikai palielināt ātrumu ar vien vairāk un vairāk, gan ar tām komunikāciju, sociālajiem tīkliem, sociālajā vidē, gan arī ar to, kas tev to palīdz izdarīt. Nevēl, tagad ir universitātes populārākais iespējams, ka teicējums beidzot universitāti, paldies mammai, tētim, tas paliek otrajā plānā, bet paldies Wikipēdijai, Google un visam internetam, kur mēs visu to visu varam padarīt un izdarīt. Nu, tā kā tev pat fiziski šobrīd nav jāiet uz skolu, uz universitāti, ka tu vari dabūt gan bakalauru diplomu, gan arī maģistrātu diplomu un beigās uzlūt doktorantu cepuri galvā. Ir vēl viens, nu, bet to visu varbūt arī neskatīsimies. Te man ir atkal tāds, ka tas ir labi vai tas ir slikti. Mobiļs rādīja, ka tas sociālais, nezinu, virpulis griežas tāds, ka jau pārspīlēt vienkārši visi ir ierudušies iekšā un mums nepietiek laika bērniem. Ir vēl viens amerikāņu, nu, viņš ir dziedātājs, Vīns Jēgins, stāsmēs, arī pirms vairākiem gadiem uztaisījis tādu, nu, sociālu audzinošu reklāmu, attiecīgi runa iet par tiem sociālajiem tīpiem. Skaidrs,
aizēju uz restorānu, sākumu pildējām sevi, pēc tam ēdienu, pēc tam sevi ēdienu, pēc tam paliek, tas es paliek pāri pēc ēdienu, pēc ēdienu. Vairāk viņš runā par to, ka distancētis, nezinu, ļoti populāri kafēnīcās, tagad ir mums nav Wi-Fi runājot viens ar otru. Jā, nē, nē, jā, atkal visam tagad jāatbūt laiks, teiksim, diezgan 3 minūšu garumā uzrunam Marku Zuckerbergam Facebook dibinātājai. Slikti, labi, nu, come on, visiem ir iespēja darīt vai nedarīt, un tas ir atkarīgs attiecīgi šodien, mēs esam pieauguši no mums pašiem. Bērni, varbīt, ja Rēmi runāja par to pašu Facebook, kur viņiem tur pagaidām, es uzskatu, ka nav ko darīt citi, jo tur sēd, kas riežās un ņemās un darās. Diezgan daudz, diezgan lielu, varbūt mēs būtu beigāks, ko ņemās, beigāks šķiet, un tad es tieši sabīju teicu, bārk, tu tomēr tā, ka mūsu mērķis ir parādīt, tā kā viedierīces, un sociālajie tīkli mums palīdz ikdienas, kā es minēju, ritējumā un dzīvošanā kā tāda. Princijējs vairāk ļēmumu darās un tikā noliedz. Protams, viņam ir liela taisnība par to, ka mēs diezgan bērni man teica, ka mēs runājām, mēs spēlējām uz galvas spēles. Tas ir atkal, tas ir tas, ko es pieļauju, ka daudz nedara, bet tas ir kolosāli. Ka mēs varam vienkārši būt ar viņiem un izzināt viņus, ka mēs ikdienā nerunājot, mēs arī nezinām, kas viņiem tur notiek vai kas viņiem sāk. Vienkārši paprasīt, kā to gāja skolā, man gāja labi, citas atbildes nebūs. Bet uzprasīt mazliet vairāk, un tu sāc mazliet tās dotiņas virināt viņai vaļā, tad nonāk līdz pilnīgā masarā, un ir man bijušas arī tādas stāsti, ka vecāka meita pasaka, ka viņa neiedara skolā. Kaut kad tikko pirms 5 minūtēm es viņai prasīs, kā to gāja skolā, viss kārtībā labi. Vecāks, vecāks, toreiz vecāks. Vecākam 21. Gadsimtā ir būt ļoti grūti, es nezinu, varbūt, ka mūsu vecākais bija daudz vieglas. Joprojām Vītis runā par šo viedierīšu, viedierīšu nozīmi mūsu ikdienā. Lielākais ir tas, ka nākam ārā runājam viens ar otru, noliekam to visu vaļā, malā un lielākā laima. Un atkal tad, kad mēs to visu atkal atgriežamies pie personīgās un fiziskās saskarsmes, ir tad, kad telefonu nomirst bateriju. Vai arī, kā vajadzētu labais stāsts, ir vakarā mums beidzās, nu, vai pārklūt elektrību, beidzās internetu, pasēdējiem ar ģimeni parunājām, normāli cilvēki, jā. Jā un nē, viņš nevar bez sociālās vīdes, bez sociālajiem tīkliem. Uzmetu acis vienkārši tiem cipariem, nu, tad viņam visi beidzies, visi priecīgi laimīgi, bija paskatāmies ārā, ir kolosāla diena. Viņam ir 18 miljonu sekotāji, prīmsē ieskrities. Nu, skaidrs, ka tas ir šoubiznes, tas ir vajadzīgs, bet tas nevajag visu tikai pārspīlējumos taisīt. Loģiski, kad ir jābūt balansam kaut kur, visi ir relatīvi pasaulē. Kaut kas nāk, kaut kas iet, un atkal otrādā kaut kas piepūšas, kaut kas nolaižas. Un šajā gadījumā ir atkal tas balans, kas ir nepieciešams mums ikdienā, to jau mēs paši nosakām, tos pašus noteikumus mēs paši nosakām. Simpsons ir ģimene uzrakstījis, nu, tā kā mūsu prāt šos te ieteikumus, jā, es nesaku, ka tie ir pareizi, es nesaku, ka tie ir nepareizi. Katrai ģimenei ir savs modelis, savs skatījums, savs audzināšanas metodes, savs viss. Pilnīgi iespējams, ka citi apgriezīs to labu otrādāk nostrīkos un absolūti tam nekam nepiekritīs. Šobrīd es tiešām tā, ka padalījos ar to savu pieredzi. Un tas lielākais ir tas, ka ir ļoti bērniem jārunā. Ir ļoti bērniem jāpievērš uzmanība. Jo tas ir tikai vienīgi no mums atkarīgs, ne no viņiem. Jo es tikko jums minēju par to, ar ko es joprojām cīnos pagaidu mazliet vēlāk un pienāc pēc. Nu tā nevar, nu, tas tad bērns atcerās. Sim punkti viņš to atcerās un man bērnam ir jāpievērš uzmanību. Mēs visi strādājam, mēs visi skraidām, mēs visi atbraucam mājā. Sagrūši ar savām problēmām, telefons joprojām vibrē, mēs gribam pasēdēt pie televizoru, uzlikt kājas uz pupiņu, attaisīt labu vīnu, padzert kādu malku, bet bērns ir tavs miesīgs radījums, ko esi taisījis, un tev ar viņu ir jāstrādā. Tā kā šobrīd atstāt kaut kādu pārmetumu, viņš kaut ko ir sadarījis vai nav izdarījis, absolūti, absolūti ne. Un par to es citreiz sevi joprojām šaustu un pie tā joprojām strādāju. Tas filtrākais piemērs par to, kā tev iet, tev iet labi, un tu to miziņu sāc lobīt, nu, tas dadzītis tur vienkārši vienā brīdī paņem un uzsprākst. Tā kā tāds ir tas mans skatījums, mans redzējums, un joprojām
Es mācos būt labs vecāks, jo man lielākais apbalvojums būtu tad, ja, vai jau ir tad, ja mans meitas iet sabiedrībā ar savām draudzinēm un stāst, ka viņām ir forša tētis, ka viņas dzīvo foršā ģimenē. To mēs nevaram nopirkt veikalā nosaukumu forša tētis vai forša māma, vai tas ir pareizi, vai tas ir nepareizi, vai kaut kā savādāk. Bet nu, tas mūsu modelis ir tāds, ka mēs visu darām kopā, ka mēs izrunājam visu šos noteikumus, tie nav pilnīgi uzspiesti. Noteikti, un, ja tas bērns pieņem, tad tas ir nu, mazā, nezinu, tāpat nav uzvara, tas ir tāds kā gandarījums par to, ko mēs visi darām. Un jā, nu, tas lielākais ir tas, ka pievērst saviem bērniem tādu pastiprināt, jo citu jau jums nav. Nezinu, es nevaru to, ka tagad otru sēriju tās lektīšanu. Mācīt materiāli, bet tas katrā ziņā nav tāds uzspiestais, bet meitenes arī. Piezumīgi palūkas, mēs sadomājām, pie šī modeļa mēs vairāk strādājām. Un atkal, paskatoties savu meiteņu video, manuprāt, ka tomēr ka pārāk liela nozīme tiem viedierīcēm mūsdienās ir. No? Ka tomēr tās spēlēšanās un fiziskie klucīši un tēti, kāds tev bija telefons, man nebija telefons, man bija koka klucīti, ko var darīt ar koka klucīti. Tas ir vecāka pienākums tagad parādīt, ko var darīt ar koka klucīti. Un, kad nebūt, tas nav tik neinteresanti, kā izskatās varbūt no pirmā acis skata. Tā kā, mīļie pedagogi, tāds ir mans stāstījums par visu šo te viedierīču, palīgu ierīču lietojumu mūsu Simpsonu ģimenē. Un, jā, tie spēles noteikti, un mums ir tāda, ka tas ir svarīgākais, kos mēs nu, izstrādājam, lai tie nav tā kā sots. Kad tiek ierobežota tā telefonā lietošana vai nepieejamība uz kaut kādu laiku, bet gan kā apbalvojums nelielais ir īpaši mājās, ko bērni dara skolā, viņi var stāstīt vienu, darīt droši vien pavisam kaut ko citu, bet arī viens no tādiem maniem dzīves moto un pieredzēm, nezinu, ko man vecāki ir iemācījuši, ka, nu, diemžēl politika nav iemācījušies, nu, ka es melošanai īsti skaisu, un ka tā melošana īsti ne pie kāda laba nenovi. Ja tur arī man piemēra ir 101 bijis, un īstenībā tā ir tie spēles noteikumi, kuras es pats lieku lietā, jo pavisam ātris piemērs, jo es arī liekas pavisam nebūtisks, ja? Bet es pieķēru, nu šajā gadījumā nevar teikt melos, bet nu, tādā nepatiesības teikšanā, proti arī, ka pilnīgi nu, normāla situācija, ka telefona arī viņa noveco, baterijas kļūst neizturīgākas, un attiecīgi tad, kad ir bērns jāsazvana, tad atbild, kad atrasāts, kuram jūs vanāk, ir izslēdzies vai neērots, atlūdz ārpus uzturšanas zonas, mēs nosūtīsim īziņu, bet īziņu nevar saņemt, ka telefons ir izslēdzies. Un Patricijas nomāja, no pacākajiem mietēm nomāja, no viņiem bija tāds telefons, un tiešām es zināju, ka nevar sazvanīt, bet viņi gāja pie draudzeniem zvanīt mums. Un tagad samainījām telefons, un jaunais telefons ir tāds, kuru es par dienas laikā nevaru nogalināt, proti, tāpēc, ka tur baterija ir no mārsa taisīt, es nezinu. Un tagad arī es braucu pakaļ viņai uz mākslas skolu, es sazvanu, ka līdzās būšu klāt, iekāpju mašīnā un tieši telefonu maiņā, nu, tas slavenais WhatsApps tagad jāpārīst, lai jāuzīst, lai jāielādā atkal jaunajā telefonā. Es pats viņu prasu telefonu, viņš saka, ka telefons ir izlaudējies. Nu, burtiski pirms divām minūtēm mēs runājam par spēlēm, cik daudz spēles mēs varam spēlēt, nevaram spēlēt. Es viņu tādu nopratināšanu uztaisu, tā kā tāds policijas detektīvs, nu, ka skolā tos stundas beidzās tikos, ok, kur pēc tam arī gājies, kur geju, te spēlēt spēli, ne, nespēlēt, tā tad telefonu baterija nevar apēst vienkārši tā pati ņemoties, daroties. Nu, pēc spēles brauc uz volejbola laikā, tu čakarēji spēlēt, nu, un bērns pilnīgi satraucies, ka nē, tā kā nav spēlēt, bet tas telefons ir izlādējies, bet telefons nevar izlādēties. Pats no sevis, ja tu viņam resursu izmanto, viņš pieslēdz internetā, viņš izmanto to savu procesoru, tikai un tā, nu tīri tehnoloģiski, loģiski, ka tas telefona baterija izlādēsies. Tas nabaks vienkārši nebija pamanījis, ka tas telefons bija tā kā vairāk mazliet nobūtjāts, viņš paskatās piespiež pogu un viņš neatbūtējās loģiski uzreiz, secina, ka telefons ir izlādējies, teica visu to izmeklēšanas darbu, ko vēl veic, tur vēl projām pus baterija ir un tas WhatsApp tiek ielādāts, un ne, bet tā kā arī šādā ziņā, nu kad nekūt man pīlīgs, ja? Un tas ir atkal vecāka atbildībā tā, kā tu to spēli spēlē un cik tu daudz bērnam ļauj to brīvību un to laiku. Paldies!